Šis ir pieci. Pirmais rauns. Aiziet, pirmais rauns, tūdaļ būs gaisā. Pirmais rauns, būs jāizvēlās tēma, būs jānosauc skaitlis no 1 līdz 6, uzreiz pateikšu, kas par tēmu, tieši par ko jāstāsta. Minūte būs dots laiks un jāstāsta, cik nu vien var un cik nu vien ir spēkos. Puiši, ar kur sāksim? Kurš labprātā grib? Renārs Emīls? Renārs sāks, jā? Renārs sāka skaitli no 1 līdz 6. 6. Sāki seši. Labi, tava tēma – Formula 1 2016. Gada sezona. Esi gatavs? Jā. Pēc 3, 2, 1 aiziet. Šīs sezonas Formulas 1 vienīgā intriga ir, kurš no Mercedes pilotiem izcīnīs čempionu titulu. Šobrīd Hamilton pārsvars par Rosberg ir 6 punkti, bet tuvākie sekotāji ir gan 300 punktu atstatumā. Tā kā tā ir viena no intrigām, otra varbūt intriga ir cīņa par trešo vietu, kur ir diezgan sīva cīņa. Gan Raikonens, Ricardo un Fetels, arī jaunais 18-gadīgais Max Verstapens, kurš jaunākais sportists, F1 braucējs, kurš ir izcīnījis jebkad uzvaru, šogad viņš to izdarīja vienā posmā. Arī viņš var cīnīties par šo trešo vietu. Tātad intriga ir par šo, par šīm divām lietām un konstruktoru kausa arī viss ir izšķirts, Mercedes ir vadībā. Otrā cīņa tur jau noteikti spraigāk, gan starp Ferrari un Red Bull pilotiem. Nu, tas ir tas, ko varu tādu pateikt. Nu, sacensības ik pa laikam ir interesants, ir arī avārijas, kas visiem skatītājiem patīk, ir kaut kāds nesaskaņas. Paldies! Jā, es teiktu, ka tev ļoti labi veicās. Jā, Formula 1, jāteic, ka pats Formula 1 es neesmu gadu brīdi skatījies. Bērnībā tik daudz fanoju, mans brālis fanoja par Mihaelu Šumacheru, es fanoju par Spīti, par Alfu Šumacheru, kaut to viņam neveicās īsti. Es pa Hakinenu. Pa Hakinenu? Jā. Nu, tās jau bija vispār, tās bija pilnīgi divas dažādas fronts. Par ko šobrīd? Raikonens. Par Raikonenu, jā. Jā, arī Somas kaut kā no Hakinena laikiem pa tiem Somiem. Uz tiem Somiem velk. Skaidrs, Emīl, tev jāsauc no 1 līdz 5, jo sastā tēma tāda mums jau aizņem. Numur 3. Numur 3. Aizvadītais Eiropas čempionāts futbolā. Te nu gan ir daudz un dikti, ko stāstīt. Emīl, pēc 3, 2, 1, aiziet. Jā, tātad šis Eiropas čempionāts futbolā bija īpaši interesants, ņemot vērā to, ka Portugāla neiesita nevienu vārtus, patiesībā nevis neviens vārts, neuzvarēja nevienu spēli, un tomēr tika tālāk, un uzvarēja spēli tikai, laikam, ceturdaļfinālā, ja nemaldos, varbūt pat pusfinālā. Bet tik un tā, tika līdz finālam, un sīvā spēlē uzvarēja savus pretinieks. Eiropas čempionātā vēl bija liels pārsteigums Velsa, kas ar Geretu Bēlu priekšgalā, kurš, manuprāt, šajā sezonā Spānijā bija mazliet ēnā savu zvaigžņoto kolēģu dēļ. Spānijas līgā bija vairākas goles iesīts, bet, nu, lūk, Gerets Bēls var, un arī Vels izlasa aizved diezgan tālu. Un bija patiesībā diezgan liels un tāds svarīgs uzvars. Vēl liels pārsteigums arī bija pat Francija, kas finālā tomēr savā mainieku priekš mājas zālē, tā varētu teikt, nespēja uzvarēt Portugāli. Jā. Nespēja uzvarēt Portugāli. Nespēja gan, jā. Tā nu viņiem veicās. Islanda arī, dzene, protams, mums jā, bija liels. Jā, izcelt Islanda, jā. Tiešām, jā. Liels un milzīgs pārsteigums ir visiem, arī es sēdēju pie TV ekrāna un sekoju un vēroju līdzi. Otrais rauns. Jā, sarosās skatos arī, dzene, jūsu atbalstītāji. Tie nav mazums. Un startēsim ar pirmo jautājumu. Tā kā sāk mums šoreiz Renārs, tad pirmais jautājums būs Emīlam. Šīs futbola klubs pēdējo 3 sezonu laikā divas reizes ir zaudējis svarīgākā Eiropas klubu turnīra finālā un abas reizes vienai un tai pašai komandai. Kā sauc šo klubu? Manuprāt, stāsts ir par Čempionu līgu. Un kas bija finālā? Vajag mājienu? Nu, jā. Jā, mājiens būs precīs. Klubs abos finālos ir zaudējis citam klubam no šīs pašas pilsētas. Ai. Paga, nu kas tur tika finālā? Nu, labi, es teikšu Barcelona, bet man šiek tie nav viņi. Nebūs, jā, tie ir Madrides Atletico. Tieši tā. Nu, lūk. Jautājums numur 2 soļo pie Renāra. Šī konkrētā gada NBA drafts tiek uzskatīts joprojām par pašu spēcīgāko NBA draftu visā drafta vēsturē, un tajā tika izvēlēt šī brīža Cleveland Cavaliers, Miami Heat un New York Knicks komandu līderi. Par kura gada draftu ir runa? Par gadu man jānosauc. Tieši gads, jep. 2003. vai 5. Tu izdomāsi. Nu, izdomā. Viens no tiem ir, tas ir pa veidu, Jamesu noteikti. Un tas bija... Likšu uz 2000...
piekto. Ai, aizšāvi garām, draugs, mīļais. 2003. gada drafts, tas bija neko darīt, neko darīt. Spēle turpinās, joprojām nav nevienam neviena punktam. Emīlija, jautājums tev. Mm-hmm. Šie brāļi ir slaveni ar saviem daudzajiem tenisa dubultspēļu tituliem, un šobrīd to skaits mērām 111 kopā izcīnītos titulos, no kuriem 16 ir Grand Slam sacensību tituli. Par kuriem brāļiem ir runa? Pietiek ar nosaukt uzvārdu arī. Vai, nu es pa māsām vairāk tā kā zināt. Nu māsas ir māsas. Māsas laikam jau viss zina, jā. Jā. Nu man nebūs variants. Nebūs variants, var iedot mājienu priekšā. Nu var iedot, jā. Jā, brāļi nāk no ASV un šobrīd ATP dubultspēļa rangā ir 3. un 4. vietā. Nē, pa dubultspēlēm tiešām nebūs. Nebūs, jā? Nebūs variants, jā. Renāri varbūt uzzina. Brāļi Brian. Brāļi Brian. Punkts Brian. Par šo gan nav, bet no skaidrs varam pārbaudīt vēl vairāk tavu zināšanas. Ceturtais jautājums, Renāri, tas tev. Šī brīža pasaules un olimpiskais rekordists ir Jamaikas sprinteris Usains Bolts, kuru gan pēdējā laikā vajā savainojumu, kas neļauj sportistam uzrādīt pašus augstākos, augstvērtīgākos rezultātus. Kurš sprinteris tikmēr pēdējās divās sezonās ir uzstādījis sezonu labākos rezultātus? Saruna ir tieši par 2014 un 15. gadu. Es likšu uz Justinu Gatlinu. Justins Gatlins, tieši tā, pirmais punkts soļo tieši pie tevis, Renāra. Piektais jautājums, Emīlam. Pieci olimpiskie apļi simbolizē katrs savu pasaules reģionu. Āfriku, Ameriku, Āziju, Eiropu un Okeāniju. Kādās piecās krāsās ir šie apļi? Par katru krāsu 0,2 punkti, starp citu, tiks piešķirti. Mm-hmm, labi, zils, sarkans, dzeltens, melns. Un zils nosauc, vai ne? Jā. Zaļš. Zaļš, tieši tam arī tu izpelnies savu pirmo punktu. Jāteic, uzreiz priekšā it kā ir tas olimpiskie riņķi, bet kādas krāsas? Ei, nu sazina, es nebūtu šo jautājumu atbildēt. Secība arī vēl nosaukt. Vēl arī, jā, perfektā secībā. Es būtu saucis visu svarvīgas krāsas, gan jau kādu notrāpīt. Sestais jautājums, Renāri, tas tev pavisam nesen šī gada maijā slavenā F1 komanda McLaren svinēja savu 50. jubileju un godināja savus slavenākos braucējus. Kuri divi braucēji ir izcīnījuši visvairāk titulu McLaren komandas sastāvā? Šis ir āķīgais. Ir gan. Viens varētu būt Ayrton Senna. Iespējams. Bet es paņemšu laikam Hintu šoreiz. Hintu. Viens no sportistiem savus titulus izcīnīja 1985. un 86. un 89. gadā. Otrs 88., 90. un 91. Tātad laika biedri principā. Tad laikam nebūs man tas iepriekšējais variants pareizs. Mhm. Es nezinu, šaušu vienkārši uz dulo. Mm-hmm. Nu, lai paliek Senna un Mansells. Senna un Mansells. Puspunktu nopelni, jo Senna tas tik tiešām ir otrs braucējs Alens Prosts. Jā. Emīli, jautājums tev. Riteņbraukšana olimpisko spēļu programmā ir jau kopš pašiem pirmsākumiem 1896. gada un ar gadiem tikai pieaudzis disciplīnu skaits. Pēdējām 2008. gadā pievienojoties BMX. Cik medaļas riteņbraukšanā olimpiskajās spēlēs ir izcīnījuši Latvijas braucēji? Cik olimpiskās medaļas, jā? Mm-hmm. Manuprāt, ir izcīnītas 3 zelta BMX-ā. Un tas arī viss, manuprāt, arī tam braukšanas. Cik ir medaļas? Cik ir tieši medaļas skaits? Tieši skaits, jā. Nu es teikšu, tad, ko viņi tur jau vesels laiks bija, es domāju, tad 5 kopā varētu būt. Domā 5 kopā, jā? Riteņbraukšanā tieši, jā? Jā. Ok, labi, es pieņemu tā variantu, bet tā atbilde nav pareiza, jo ir 3 medaļas. 2 zelta Mārim Strombergam un 1 bronza Dainim Ozolam 1992. gadā. Jautājums Renāram. Sportists 2015. gadā kļuva par pasaules čempionu šķēpmešanā un ir slavens ar to, ka savus šķēpmešanas pamatus apgūno no YouTube video. Kā sauc šo sportistu? Tas ir kenijietis, tā uzvārdā viņš bija. Mhm. Hints, nez vai uzvārdu man pateiks, ar k burtu kaut kāds. Labi, paņemšu Hintu arī. Hints ir smieklīgs, sportists nāk no Kenijas. Kaut kāds Kebo likšu, Keno, Kejo, lai iet Kejo. Teiks, ka Kejo, nekā Julius Jego. Nu,
Gribētu tev piešķirt pluspunktu, bet par valsti, diemžēl, un četriem burtiem nekā nespīd. Emīlija, jautājums tev. Šogad Olimpisko spēļu programmā pirmo reizi ir iekļauts regbijs 7, bet arī regbijs 7 lielais brālis, tradicionālais regbijs, kādreiz ir bijis iekļauts Olimpisko spēļu programmā. Pēdējo reizi regbija turnīram Olimpiādai notiekot 1924. Gadā Parīzē. Kas bija pēdējie regbija Olimpiskā turnīra uzvarētāji? Dienvidāfrika. Atbilde pieņemta, atbilde nav pareizā. Uzvarētāji 1924. Gadā bija ASV. Nu lūk, pēdējais jautājums, un tas mums soļo pie Renāra. Renāra, nu, tev jāpacenš atbildēt. Ir tikai viena valsts olimpisko spēļu vēsturē, kas visās olimpiskajās spēlēs ir izcīnījusi vismaz vienu zelta medaļu. Kas šī ir par valsti? Hints. Lielbritānija, Francijas likte, bet Hints. Pēdējā olimpiādē zelta medaļa ieskaitē šī valsts palika trešajā vietā. Kopējo medaļu. Zelta medaļa, jā. Labi, lai iet Lielbritānija. Lielbritānija, tu saki. Atbilde pieņemta un atbilde ir pareiza. Nu ko, apsveicu, puiši, kā bija jautājumā ķīgi? Jā, šoreiz bija baigi ķīgi. Man tā, es baigi iekritis pirmo. Tā, es esmu zaudējuši draugus. Tā pamatīgi. Domā tev, draugi. Bet varbūt tu iegūsi vienu jaunu draugu. Jā, es iegūšu vienu jaunu draugu. Jā, jā, viņš tik ļoti nepārdzīvē par kopā to, ka plus viens, varbūt mīnus vairāk, bet nu, tomēr. Nu, jā, tev ir viena funkcija un Renāram ir nedaudz vairāk ar tiem punktiem, bet nu jā, kādi tie jautājumi, kurā reizē izkrīt tā, nu tas arī lūk ir. Sveiki, dāmas un kungi, esam satikušies šeit šajā vakarā, lai apspriest mans 7. Mīļākā sporta veidu, un tas ir neviens cits kā galda tenis, un šeit satiekās divi ķīnas sportisti, jo, kā mēs zinām, šajā sporta veidā dominē ķīnieši, viens ir Zhangs, redzam uzvārdā, tātad viņa pretinieks zilajā formstarpā, tātad Zhangs šeit ar skaistu smešu gūst punktu, un tā, kad zilā startais pretinieks nevarēja atspēlēt šo punktu, servēs izskatās, kad servēs pretinieks, izskatās Vangs, viņam ir uzvārds Vangs. Tad jūs tagad zināt divus labākos ķīnas galda tenis, Zhang un Wangu. Tu atcerties to noteikti. Un, tomēr Zhangs servēja, Wangs paņēma, un šeit izskatās, kad Zhangs šoreiz kļūdās pār galdam pārsi tādas punkts Wangam, un rezultāts izskatās ir 4-1 Zhanga labā. Tātad redzams, ka skatītāji klusē, lai sportistiem netraucētu, bet tomēr pēc punkta vienmēr atbalsta skaļu savus. Gongs, Zhangs un Vangs. Zhangs un Vangs. Es domāju, kuriedis, tu tik labi ārzini to galda tenis. Man ļoti patika piebildi 7. Mīļākais sporta veids. Urā, tas tiešām bija kā, kaut kā vērts. Jā. Labvakar, dāmas un kungi. Šodien ilgi gaidītais Sprinter 3000 turnīrs, kurā piedalās James un O'Briens. Šīs turnīrs ir viens no gaidītākajiem boksa notikumiem šogad. Kā mēs redzam, jau ir pirmais rauns, un James un O'Briens ir ar līdzīgiem sitieniem pagaidām apmainās. Vēl puiši taustās skatās, kur būtu pretinieku vājā vieta. Pagaidām mēs skatāmies, ka O'Briens mēģina nokausēt Jamesu. Tā laikam būs stratēģija, jo O'Briens ir kājās daudz, daudz ātrāks nekā viņa pretinieks. Savukārt pretinieka īpašības ir stiprais sitiens. Kā mēs redzam, izpildu pa krūšu kurvi, līdz ar to mēģinot jau atrast kādu vājo vietu. Tātad. Turpinam, skatāmies, rauns tuvojās beigām, puiši izliekās, taisa kādu finišu spurtu, un ir saķeršanās, līdz ar to pretinieks ir nokausēts, tiesnesis pārtrauc cīņu, un cīņa atsākās. O'Briens par šo spēli nopelnīs 3 miljonus ASV dolāru. Gongs. Ļoti labi, tu biji redzējis jau kādreiz šo cīņu, vai tu neesi? Nē, es izdomāju. Tu biji tikos vietas, man ir tā sajūta, domāju, tiešām cilvēks ir tik ļoti skatījies kickboksu kādreiz, jā, mēs var par kickboksu nedaudz. Nevarēju sapastot, James un O'Briens ir viens cilvēks, vai jā, man arī man šeit. Vai tie ir divi dažādi, nevar nekad zināt. Esam apkopojuši rezultātus, gan mūsu žūrijas komisija, kur ļoti cītīgi sakoja tam visam līdz, gan arī, es piedalījos ar savu viedokli, protams, arī klausītāji ar savu viedokli, tika saskaitīti visi punkti, un sīvi, salīdzinoši sīvi, pirmais rauns mums ļoti sīvi, otrajā raundā mums vairāk izrāvās Renārs, trešais rauns arī pietīkoši sīvi, un ļoti daudz tieši klausītāji noteica, un jāteic, es apsolīju Jāniem Asarim, ka šodien būs bungas, labi, ka viņš nav, jo to bungu atkal nav, es nezinu, kur viņš tās bungas ir izrats kādreiz. Būt ar muti tās bungas. Es labprāt, bet man arī jārunā ir reizē un jāpaziņā uzvarētāji, nu lūk, un šīs dienas radio ringa cīņām ar
60 pret 40 ielūk ir procenti, uzvaru gūst Renārs. Jā, varam uzplaudēt Renāru noteikti studijā. Pelnīti. Super, Renārs, sveicu tevi ar uzvaru. Tu klausies 5 LV.